tik pieklājīgus un mīļus cilvēkus, kā tur es vēl nekur Eiropā iepriekš nebija satikusi. Mums bija arī tāda mājasemniecība, ne, bet tāda kā apkalpotāja, kas arī man pirmās nedēļās ik pa stundai nesa augļus. Un, protams, arī bija visi tās teju ceremonijas. У меня, допустим, семья была, они были с татуировками. Что для меня показалось очень странным, потому что моя семья совершенно другая, противоположная. То есть, когда я первый раз их увидела... Vienmēr māja bija perfektā kārtībā, man vēl tā dīvaini likās, ka viņa katru rītu cēlās 5:00, lai gatavotu mums ar viesmāsu pusdienas, ko mēs varētu uzsildīt, atnākot mājās no skolas. Sagatavošanas nometnē mums stāstīja, ka Vācijā nedrīkst ilgi iet dušā. Es pirmais, ko es pajautāju savā viesģimenē, bija, cik ilgas drīkst iet dušā. Например, у нас встретиться сегодня вечером, это вполне нормально, да? У них за неделю. Все распланировано, да? Может, в следующую пятницу? Да, возможно. Порой мне это казалось слишком странным, что вообще я считала, что это неправильно. Но вот в этом и прелесть этого года по обмену, что ты учишься немного по-другому смотреть на все эти вещи. Pirmkārt, man bija šoks par to, ka man ir atvērta skola. Tāpēc, ka dēļ karstuma, tā kā gaitiņa ir ārā telpās. Un tā kā ēdnīca, tā kā tāda kafetērija arī ārā ir. Un skolas sākās ļoti ātri dēļ karstuma arī. Un viņiem ir tikai 8 priekšmeti un 4 no tiem ir izvēles. Ir interesantāk, tu mācies priekš sevis. Tā kā man mērķis it kā nebija aizbraukt un izglītoties, tiešām iegūt daudz zināšanas, tāpēc es ņēmu tādas vairāk klases, kurās mēs apdunājām dzīvi, pieņemsim, bija tāda sociālās problēmas, kur runājām par visādām tāpdīšu problēmām valstī, jā, pasaulē. Es redzēju, kā mācās citu cilvēku un jauniešu, kāda ir tās sistēmas, ka, teiksim, nedrīkst celt roku un pret skolotā vienmēr jāpaklanās stundas sākumā, un ka mājas darbi ir pats svarīgākais, kas ir pēc tam atnākot mājās, un ka arī nedēļas nogalas ir veltītas privātas skolotājiem. Un tas, cik ļoti ir svarīgi nākotni. Во-первых, я выучила язык, чего я очень не ожидала, то есть эта ситуация ставит тебя в тупик, то есть ты не можешь выбирать какие-то другие варианты. То есть у тебя есть твоя семья, твои друзья, все разговаривают на немецком, и тебе приходится. И потом ты уже начинаешь получать удовольствие от того, как ты продвинулся. Ты читаешь, допустим, дневник, который я вела в сентябре и в мае, то есть это... Ну, мне казалось в сентябре, что, ну, столько ошибок, столько... Nu, visai neprāļina, da? Tiklīdz es varēju runāt tikai ungāriski, jo bija tās laiciņš, kad es runāju pa pusē angliski, pa pusē ungāriski, tad daudzas durvis atvērās pašas no sevis. Tas viss ir iegūmis. Pirmkārt, tu iegūsti ģimeni tur. Tur ir tādas tā kā otrās mājas tevas un ļoti daudz draugi no visā apkārt pasaules, ne jau tikai tur, jo tu satiec ļoti daudz apmaiņu studentus tagad laikā. Кто-то из Южной Африки, кто-то из Бразилии, кто-то из Мексики, кто-то из Австрии, Австралии и так далее. То есть этих людей я бы, само собой, не встретила тут в Латвии. И все эти студенты по обмену – это настолько уникальные люди, на мой взгляд. Они очень сильно отличаются, они неординарны, с ними всегда интересно. Именно поэтому я решила, что я обязательно поеду учиться в каком-то вузе именно за границей. Раньше, ну, какой-то был страх подойти там, спросить время. То есть, ну, как-то не, ну, неудобно, да, у прохожих. Когда ты там, то есть вместо того, чтобы блуждать там 2 часа в городе, легче спросить кого-то и найти то, что ты искал. То есть ты становишься самостоятельным, тебе нужно планировать свое время, тебе планировать нужен бюджет, как ты деньги распределяешь. Спасибо, мам, все штейн, мам, полицай, сапрест, как ир пасалу, я вел тик даут свес пейс, он тик даут скоу вел вар саснег, тик даут тикай латвийс мэрокс, бет ир пасалу с мэрокс, мам, как сас ир теши сабакайс, как эс тур айсбрауц, он Man liekas, tas man pavēr ļoti, ļoti daudz durvis tagad nākotnē, arī ar valodu, tā skaitā. Savā komforta zonā varēs vienmēr palikt, bet tāda iespēja braukt apmaiņas gadā, piemēram, Wi-Fi līdz 18 gadiem, tā ir tikai viena iespēja. Un māma jau būs vienmēr blakus, lai vai tu būtu Anglijā, Vācijā, Latvijā, māma paliks ar tevi vienmēr, bet to, ko tu iegūsi apmaiņas gadā, tas varbūt tā ir vienreizēja iespēja. И вообще существует такая поговорка среди студентов по обмену, что год по обмену – это не год в твоей жизни, а это жизнь в одном году.
То есть за этот год вы переживаете столько много разных вещей, которые с вами бы никогда бы не произошли, если бы вы остались в своей стране. Patiesībā varētu katru gadu braukt apmaiņas gadā, jo tā ir tik lieliska pieredze un šķiet, ja tu iemācies vienu valodu no nulas, tad varētu iemācīties arī otro un trešo. Gribas iepazīt kultūras un satikt cilvēkus no visas pasaules, un tas rada tādu atkarību. No tā vairs nevar tikt paļā.